Labrīt, jā. Labrīt. Latvijā karstums turpina pieņemties spēkā, un gan šodien, gan arī rīt visā valstī spēkā būs dzeltenās pakāpes brīdinājums par stipru karstumu. Noteikti jāatcerās, ka šajās dienās jādzer gana daudz ūdens, un nekādā gadījumā nedz mājdzīvniekus, nedz arī bērnus nedrīkst atstāt automašīnās pat ne uz īsu mirkli. Un, manuprāt, ļoti jauki būtu, ja katrs pie savas mājas vai uz ielas varētu nolikt kādu bļodiņu ar ūdeni un tādā veidā palīdzēt tiem dzīvniekiem, kas varbūt klaiņo un paši savu ūdeni nevar sagādāt. Un tāpat brīdinājums arī par ugunsbīstamības risku mežos, jo no nedēļas sākuma laiks Latvijā ir sausa, tādēļ arī dodoties dabā ir jābūt ļoti atbildīgiem. Bet vēl kas noteikti jāmin, ka šī nakts vēl nav bijusi tropiskā nakts. Rīgā un Ventspilī nav bijis vēsāks par plus 17, plus 18 grādiem, bet turpmākās divas naktis gan vietām būs krietni siltākas, arī ar tropiskajām naktīm. Un jā, tā tad būs arī karsta dienās. Un vēl rīt siltajā un mitrajā gaisa masā sāks veidoties negaisa mākoņi, un tie jau var būt krietni bīstamāk, tādēļ arī vērts ielūkoties brīdinājuma lapā. Bet nu vairāk par šodien gaidāmo. Šajā dienā Latvijā laiks saulains, arī sauss, pūtīs lēns vējš, un gaisa temperatūras sasniegs plus 28, plus 31 grādu, tāpat jārēķinās, ka vējš būs lēns un dienas vidū ultravioletā starojuma intensitāte vidēji augsta līdz augsta, tādēļ ilgstoši tiešos saules staros nevajadzētu atrasties. Par laikapstākļiem Rīgā arī Rīgā saulains un sauss, laiks gaisa temperatūra ap plus 30 grādiem un rīt kļūs vēl karstāks. Nu jau daudz vietu plus 30, 34 grādi, tikai dažviet piekrastē gaisa temperatūra būs par kādu grādu zamāka. Ja nakts uz rītdienu vēl aizvērtēs ar mierīgiem laikapstākļiem un būs sausa, tad dienas gaitā gan daudz vietu jau sāks veidoties negaisa mākoņi, kas sev līdzi var nest arī kādu stihiju. Arī sestdienas naktī nokrišņi Latvijā turpināsies, tie virzīsies no rietumiem uz austrumiem, nakts silta, atkal vietām tropiskā nakts, bet dienā maksimālā gaisa temperatūra nu jau būs no plus 18 grādiem jūras piekrastē līdz plus 27 grādiem Latvijas austrumos. Šobrīd prognozes liecina, ka svētdien laiks Latvijā atkal būs sausāks, bet vēl aizvien patīkams silts, bet jaunadēļ laikapstākļi atkal kļūs krietni mainīgāki.